Re, viss ēters ir te! Bet par došanos prom no Latvijas šobrīd domā daļa no tiem vairāk nekā 1000 Ukrainas bēgļiem, kas apmetušies Daugavpilī. Daudzi jūt neremdināmas ilgas pēc dzimtenes, ģimenes un draugiem. Lēmumu ietekmē arī tas, ka izsīkst atbalsts Latvijā, tāpēc rodas vajadzība vai nu braukt atpakaļ uz Ukrainu vai meklēt patvērumu citvietu. Irina ar diviem bērniem un mazmeitu Latvijā no kara plosītās Ukrainas ieradās 4. Martā. Viņa pameta valsti, lai bērni būtu dzīvi un drošībā. Ar draugu palīdzību iekārtojās dzīvoklī Daugavpilī un atrada darbu, lai nebūtu par slogu citiem. Atnācu uz bērnu dārzu un taujāju pēc darba. No vadītājas dzirdēju pārliecinošu atbildi, ka darbs man būs. Nu lūk, un šeit es strādāju jau pusotru mēnesi. Bērndārzā Irina strādā par veļas mazgātāju, bet tomēr viņa vēlas atgriezties Ukrainā, jo tur ir viņas mājas un dzimtajā Vinicā ir salīdzinoši mierīgi. Vispār nav baiļu. Vispār nezinu, ar ko tas ir saistīts. Varbūt tas ir saistīts ar mūsu ukraiņu dvēseli. Ir liela vēlme atgriezties mājās un dzīvot mājās. Paldies visai latviešu tautai par drošības sajūtu. Mums šeit bija droši uzturēties. Mēs dzīvojam, pastaigājamies, mēs dzīvojam. Savukārt Natālijas mājas ir Kijevā un arī viņa gatavojas prombraukšanai. Ar asarām acīs viņa saka, ka Ukrainā ir palikuši vecāki, vīrs un arī suns. Natālija atklāt atzīst, ka nav meklējusi darbu šeit Latvijā. Arī latviešu valodu nav steigusi mācīties, bet veltījusi laiku bērniem. Mēs ļoti bieži pārbraucām un daudz ko redzējām. Mums bija ļoti daudz treniņu un pulciņu, kur bērniem piedalīties. Man līdz šim brīdim tādas iespējas Ukrainā nebija, kad varētu laiku veltīt bērniem. Visu laiku bija jāstrādā. Natālija ir grāmatvede Ukrainas valsts uzņēmumā, kas nodarbojas ar darba aizsardzību. Tā kā latviešu valodu viņa nav mācījusies, tad labāku darbu Latvijā nav atradusi. Bet bez zināšanām viņai piedāvāt zemāk apmaksāti darbi, un tam neesot īsti bijusi gatava. Citu darbu strādāt nepavisam nav vēlms darīt. Tā teikt, būt ar augstāko izglītību, ar apziņu, kas spēj daudz vairāk, bet mazgāt grīdas nav diezko vilinoši. Daugavpilī šobrīd reģistrēta 1004 Ukrainas civiliedzīvotāji. Vairāk nekā pusi no viņiem saņēmuši pašvaldības atbalstu, un pilsēta no rezerves fonda līdzekļiem piešķīrusi vēl 500 000 eiro, lai turpinātu nodrošināt bēgļus ar bezmaksas izmitināšanu un ēdināšanu līdz jūnija beigām. Sintija Lukjanska, Aleksandrs Fedotovs, LRT.